122 pieteikumi uz 15 vietām. Tāda ir proporcija, lai iestātos dramatiskā teātra muzikālā aktiera programmā. To izveidojumu kopā īstenos Mūzikas akadēmija un Dailes teātris, un visas nedēļas garumā tur man aiz muguras notiek iestāju pārbaudījumi. Patiesībā līmenis ir apbrīnojami augsts. Es domāju, ka konkursā būs ļoti grūti izlemt, kuri būs tie 15 laimīgie, kuri varēs uzsākt studijas. Katram pretendentam ir 10 minūtes laika, un patiesībā 10 minūtēs ļoti daudz ko var uzzināt. Jāatzīst, ka ir arī pārsteigumi, un tie bieži vien ir arī ļoti pozitīvi pārsteigumi. Topošajiem studentiem uz eksāmena pirmo kārtu jāsagatavo prozas un dzejas fragments, kā arī žūrijas izvēlētas dziesmas no konkrētām Dailes teātra izrādēm. Atmosfēra ir brīva un nepiespiesta, vērtētāji cenšas reflektantiem palīdzēt un atvērt viņus. Protams, šeit nāk cilvēki, kas labi dzied, un tur arī ļoti gradācijas, bet mums jau nevajag opernieks, mums vajag, lai viņi būtu pirmkārt aktieri. Un tāpēc mēs meklējam pagaidām, tas priekšstats ir tāds, ka gandrīz visi, ir, kas šeit ir bijuši, ir ļoti labi dziedātāji, bet tikai daži ir potenciāli labi aktieri. Daudziem mūzikas un teātra apvienošana ir bijis sapnis kopš bērnības. Arī Dominikam, kurš Dailes teātrī ieradies no Balvu novada. Tikai tāpēc dēliņ kaudz. Mazam patika nodarboties ar ar aktieru mākslu, un tāpēc es domāju, tagad nodarbojos ar mūziku, un tāpēc es domāju, aktieru mākslu un mūziku kopā varētu izdoties. Šādas programmas nepieciešamība uzsver gan studēt gribētāji, gan kultūras vides profesionāļi. Es ļoti gaidīju, kad beidzot Latvijā būs iespēja studēt mūziklus augstākā izglītībā. Vismaz tālāk izglītība ir tāds pirmais solis, kur var sākt šo karjeru arī būvēt, jo, būsim godīgi, muzikālam teātram ir pieprasījums Latvijā. Mēs varam dot šiem jaunajiem cilvēkiem, kuri ir jau savās vidējās izglītības pakāpēs ieguvuši grādu, bet viņiem nav iespējas turpināt šo augstākās izglītības pakāpi. Un kā jau teicu, tas eksperimentālais modelis, ko mēs gribam šeit uzsākt, ka tā būtu viņiem vismaz kaut kāda daļēja iespēja sevi pilnveidot un pierādīt šeit uz vietas Latvijā. Pārbaudījumi noslēgsies piekdien, un 15 izraudzītie topošie aktieri mācības uzsāks 2. oktobrī. Aneta Jašmane-Vilsone, Pēteris Barkēvičs, Latvijas televīzija.